Esiet sveicināti, dārgie futbola draugi! Vēl trīs spēles ir palikušas SMS Krietuv virslīgas ziemas kausā, un šodien mēs noskaidrosim piektās un sestās vietas ieguvējus spēlēs starp Jūrmalas Spartaku un Rīga futbola klubu komandām. Vakar bija tiešām aizraujoša spēle starp Parīzi un Londonas Chelsea, bet tagad sitiens vārtu rāmī. Jā, spēle pagaidām ļauj daudz stāstīt par spēlētājiem, par blakus lietām. Es pat Čempionu līgu ieminējos, tā kā tā ir, nav dišs temps, bet tagad ir Platonovs. Platonovs blakus sarunājas savā starpā un arī ir pārliecināti, ka nav bijis aizmuguri. Platonovs. Platonovs pats iet soda laukumā, sīt. Šis bija labs sitiens. Ļoti neveiksmīga epizode. Uzbrukums Spartakam tur vēl nav stuglis soda laukumā, bet Dos Santos saņem bumbu. Dos Santos tehniski sitiens gol vārtī. Izcili nospēlē brazīlietis. Felipe Dos Santos un raidīja viņš bumbu. Stūrīti nebija gatavs tādam notikumu pavērsienam Roberts Ozols. Domāju, ka cerēja viņu. Arī Aleks Regža noteikti parādīsies otrā puslaika pirmajā daļā. Šerinkovs liels, ka piespēla savaļniekam. Savaļnieks starp kājām. Bet, jo vairāk kārt jau ir minējuši, un paši futbolisti, un treneri, ka interesanti liekai jaunā bumba. Ar kur spēlē komandas Ziemaskausā. Šerinkovs un glābi Kurakins. Otro vilni. Nu, ar otro vilni tur ir Kozlovs. Un paliek laukumā Rīgā. Rīgai. Un tas Zverevs 19. Laizāns, Oļegs Laizāns. Pagaidām šī ziema nav sevišķi rezultīva. Talstiens. Kurš gan cits, Oļegs Laizāns, komandas kreklā. Rīga FC savus kreklus ar jauno logo vēl nav uztaisījuši. Pieļauj, ka drīzumā jau pirmās virslīgas spēlēja tādu kreklu viņiem būs. Petersons centrējums, tur savaļnieks, Šerinkovs. Reinis Laks aizsarga pozīcijā. Malējā aizsarga pozīcijā, izskatās, ka pašlaik ir devies laukumā. Un viens mēģinājums centrēt. Sitiens un ļoti skaisti vārti, jo Suki Saito izlīdzina rezultātu šajā spēlē. Augšējā stūrītī. Apsveic Japānu kļūst viņš par Ziemaskausu. Tāpat ir Dos Santos blakus bumbai. Tomēr Dos Santos centrē un sitiens vārtu rāmī. Platonovs to izdarīja. Nezinu, cik tas ir nopietni, bet viņš joprojām ir meklē kādu labāku ukraiņu klubu. Sitiens ar galvu! Un ļoti labi ieraida bumbu tīkliņā Nikolais Kaševskis. Jāsūka Saito pret Kurakinu. Un pa centru ieraida bumbu vārtos Saito. Rezultāts ir 1-1. Es palausītu un tieši tāpat kā Kaševskis. Var saprast, ka ir gatavs pendelēm Kurakins, bet šim sitienam gan viņš nebija gatavs. Savaļnieks ļoti spēcīgi, ļoti meistarīgi. Nevajadzīgi garš ieskrējiens Vivakvam, bet tomēr knapi, bet ieraida bumbu tālajā stūrī bija ļoti tuvu. Niks Rubezis šajā sērijā abām komandām gan aizsargiesīt, gan uzbrucēji, gan pussargi. Tad Reinis Laksis aizsargs. Un viņam arī ir pendelēm viss ir kārtībā šodien Korzānam. Un arī Korzāns mierīgi ieraida bumbu vārtos. 14. Numurs, Vitalijs Barinovs. Vēl viens aizsargs. Sitiens un stūrītī arī
bija tuvu, kurāk viņus lai izvilktu. Un vārtu stabs. Laizāns sit un Laizāns arī iesit. Un Niks Rubes bija tuvu. Un Kurakins arī atmes Jūrmalas Spartakam piekto vietu. SMS Kredit LV virslīgas ziemas kausā.